Kino operatoru. Un kā par dolāram, tas ir tas tev patīk. Jā. Nē, dad. Jā. Nu ko? Nu. Jūs arī esiet gājienā? Mēs iesim, mēs neturēsim pašreiz neko, diemžēl. Man status neļauj man turēt. Man status neļauj turēt. Labi. Es esmu virsnieks. Patīk, ka kāds tūlēs labi. Noņems pensiju nospēc. Nē, Sila jēst, jo man ir nāda, nu šajā gadījumā sila ir nauda jēst, jo man ir nāda. Plakās redzējums, vai nav? Tu ir pa priekšu. Ir pa vidā. Varbūt pa vidā mēs. Klausim. Kā tas izskatīs? Tu bija palīdzis.
Jā, viņi nevar redzēt. Jā, viņi apakš apskatās, apakš būs. Vai tev ir šādās skatās uz kājā? Tu kā salēm? Jā. Nu, kā grib tā iet? Ejam jau spriekšu. Tikai tā pārētīnā. Ja pārāk reči, tad domās, ka tevi nesēdi. Nezinu, pa kādu jūs šeit, pa kādu mēs domās, ka reči. Gads, trīs, Taisam nelielu distanci, lai redz visu plakātus. Plakāti visi redzami. Kā 2-3 metru distanci no katra. Jaunies, ka es nomēju to konču sekretāru nobusināt, par čom tu tamarīt. Es teicu tev ar vienu tipu par bērnu konču. Jāiet, tu vēl. Pagaid, nespēju, es nevaru. Nevajag, kā ir Jā. Jā, tā no televīzijas to jā. Mēs te neredzam. Tas Viņiem arī līdzi, ka tur no visām. Kā tu domā, mūsu plakāts ir te kādas tēmas? Mēs Visi ir atļauts, ejam, kur vajadzīgs, ejam šī. Katru šitādu te rakstu, ja, mēģina iesumēt. Tā, lai viņu izdarīt. Paskatieties, ir apmēram, kā viņš filmēja. Tas ir kas. Labi, kādi mēs. Jūt, kad ir mēs. Kā mēs jau laikos ar šo? Tu? Ir parat?
atkārtoj. Jā. Mums vajag to tādu, to tādu. Kam ir megafons? Arvīdam. Arvīd, tu kliedz kaut ko. Sauc, ka mēs te pulkēsimies. Kā, tu tāds? Šitien arī dziedās. Tu vispārējies, tā vēl kaut kā. Jā, šeit tātam. Labi. Nē, šitien te priekš. Nu mēs tā kā, ar kopu. Nevis krāpjus, lai dzīvo zaļā dzīve. Nekrāpjus, nevis krāpjus, lai dzīvo zaļā dzīve.
Latvijas televīzija arī ir? Nav. Kas? Latvijas televīzija aizmirst uz piebraukt. Kas? Uz piecu. Uz piecu. Nē, nē, tur Rolands vēl nav nopušojies. Viņiem bombonus iedos pasūkāt, viņi vēl nav gatavi. Mēs par brīvu lūdzu savu salu! Tas ir cerīgs. Man liekas cerīgs, jau tas ir.
Tā